Klausies Nacionālo 47. sērijā Madara Botmane un Līga Zeļģe. Esiet sveicināti Nacionālā teātra 105. sezonas 7. podkastā. Un šodien pie manis ir ļoti skaista, labi. Šarmanta labi. Un talantīga aktrise, un jāsaka arī jaunā māmiņa, Madara Botmane. Ovācijas. Madara, kāds man prieks tev redzēt šodien arī šeit. Arī prieks redzēt, Līga. Mēs tik sen nebijām tikušās. O jā. Es kādu tiešām laiku šo teātru neesmu vandījusies, tas gan. Jā, un es gaidīju mūsu sarunu. Mūsu saruna, jūs viņu varēsiet dzirdēt vēlāk, bet mūsu saruna notiek teātra dienā, 29. martā. Jā. Teātra dienā. Sirsnīgs sveicinājums starptautiskajā teātra dienā. Un visiem arī skatītājiem, kuri redzēs pēc tam, bet tomēr sirsnīgs sveicinājums. Jā. Es pieņemu tev sveiciens un tev arī sveiciens. Bet gribēju tev jautāt, tas varbūt tāds liels jautājums uzreiz ir... Nu, spervaļā. Spervaļā. Ko tev nozīmē teātris? Nu, tāda pirmā doma, kas man iešāvās prātā, protams, tas ir darbs. Bet, protams, ka šis nav tikai darbs. Tā ir radoša vide, tā ir vide, kur kopt, attīstīt un preparēt kaut kādu savu domu. Un ja ir iespēja, tad šo domu arī aiznest tautās vai mēģināt iesēt kāda skatītāja galvā, lai arī viņš šo domu varētu paturpināt vai apaudzēt vai izmest, ja nav vajadzīgi. Jā. Tā teātra diena un tā teātra dienas svinēšana, tā tevi ir tā kā īpaša diena? Tu esi kādreiz svinējis teātra dienu? Nu, protams, ka mēs šajā teātri esam svinējuši teātra dienu. Es nevarētu teikt, ka man ir kaut kāda tāda milzīga svētku sajūta. Protams, Ziemassvētkos man ir lielāka svētku sajūta nekā starptautiskajā teātra dienā. Bet es vienmēr atcerēšos brīnišķīgu stāstu. Man nebija personīgs kontakts ar Veltu Līni, bet Veltu Līna līdz praktiski savai pēdējai teātra dienai, kuru viņa savā dzīvē piedzīvoja, vienmēr šajā dienā pie viņas atbrauc friziere, make-upiste, un viņa vienmēr saposās un tiešām šo dienu uztvēra kā svētkus. Un tad, kad es šo stāstu dzirdēju, tad man radās vēl lielāka un milzīga šī cieņa pret viņu kā pret mākslinieci, un es izpratu, gribētu teikt to lielumu, kā vispār mums vajadzētu attiekties pret tā kā pret savu profesiju un to mīlestību, kā, jo tādā mūsdienu mutulī un bieži vien, kas arī notiek ap teātriem un teātros, kaut kāda tāda sīkmanība un tas pazaudētās šie te sīkumi sasmērē tos lielos vaibstus un man liekas ir labi, ka ir tādi cilvēki, kuri vismaz man atgādina šajā ceļā, ka ir jāstāv pāri ļoti daudz kam. Tā ir tāda laba, baigi labā doma, jo man piemēram, vienmēr ir bijusi tāda mazliet problēma ar to teāru dienu, jo viņa kaut kā vienmēr man ir asociēsies tāda tingeltangela. Bet man iekšēji teātris nekad nav bijis tingeltangels. Un līdz ar to, mēs, protams, varam tur komēdiju spēlēt vai koncerts, tas nav tas, bet tas nav tas teātris pēc būtības. Nu, kaut kādā ziņā tā izjūta par teātru, tas, ko tu tikko teici. Tas kaut kā daudz dziļāk sasaucās. Jā, absolūti. Un, tā jau ir mums tajā 27. martā. Parasti ir bijusi šis teātra dienas koncerts, kas, protams, ir tāda izklaidējoša forma. Un, protams, ka tā ir tikai viena sadaļa, ar ko teātrs nodarbojas. Bet es tev absolūti piekrītu, ka man arī teātrs neasociējas tikai. Un primāri man teātrs nav izklaide. Primāri, man, es tāpēc nekļuvu pakradīs. Man teātris pilnu vairāk manā pasaulē ir kā filozofija, kā grāmata, kuru ir jēga lasīt, nevis kuru var pārskriet pāri un tā kā un viss, un ar to arī viss beidzas. Tā es gribētu teikt. Tu esi gan aktrise, gan dziedātāja.
Jā, mēs tikko dzirdējam. Jā, jā. Jā. Nu, varbūt jūs nedzirdējāt skatītāji, bet pirms mūsu ētera Madarta ļoti skaisti dziedāja. Gan kostīmu mākslinieci. Kurš ir tavs mīļākais amplo? Zini kā, man... Tad, kad es jau biju pavisam maza, es ar citu nesen to tikai atcerējos. Es vienā skolā tā teikt nemācījos. Es mācījos mūzikas skolā, es mācījos mākslas skolā, es mācījos sporta skolā. Un tā man arī tas laiks pēc skolas bija sadalīts, ka es skrienu no vienas skolas uz otru skolu. Un man viena pedagoģa reiz teica, Madarīt, tu pakritīsi tā skrienot. Un arī tad, kad es sāku... Strādāt kā kostīmu mākslinieks, manuprāt, tikko bija beigusi, vai es biju jau nu jā, nav svarīgi, vienvārds sakot, man arī dzen no kolēģiem dzirdēju par to, ka, nu, bet Madarīt, tu nevarēsi ilgi uz diviem ķebļiem sēdēt. Un tad es tā ilgi kaut kā domāju un par to visu, un tad sapratu, man laikam ir pārāk liels dibens, ka varbūt vajag to trešo krēslu, un ten es sēžu ar to savu lielo dibenu, man patīk, ka es varu. Darīt to. Ja es būtu iesprostota tikai vienīgi vienā zonā, tad es domāju, kā cilvēks vienkārši sprākt nost, es nevaru, nu, tā kā, jo es aktrises profesija absolūti neapmierina kaut kādas vienas manas vajadzības, vai arī ir kaut kāda periodi, kur, nu, tā kā, tu saproti, tev ir jāizdara vienkārši profesionāli savus darbs, bet sirds un dvēseli nedzied par to, kas tev ir jādara, un tad tu tā kā atrodi šo te motivāciju ārpus tā visu, un tad vai tā ir kostīma, vai tā ir mūzika, un tad tā es tā savas dienas pavadu, jo man pats galvenais ir nepazaudēt savu tik dargu dzīves laiku, un šādā veidā es nepavadu nevienu dienu velti, varbūt kādu stundu, bet ne dienu. Un tas man ir būtiski, un tāpēc, ja vajadzēs, nu, audzēšu to dibenu lielāku un sēdēšu uz vairākiem krēsliem par trim. Un es tā tev baigi labā īpašība. Un, nu, es domāju, ne tikai tu, mēs daudz esam savā dzīvē saskāršies ar to, ka ļoti bieži mums blakus ir cilvēki, nu, kuriem īstumā mums vajadzētu iedrošināt, bet galvenais, ko viņi pasaka, tu jau tā nevarēsi. Nu, uzmanies, man tev jau nesanāks, nu kaut ko, bet es domāju... Bet man liekas, ka tā ir arī nedaudz tāda paudzes lieta, tas ir viens, un otrs, ka es no sirds gribētu, ka man ir viena lieta, kas apmierina absolūti manas emocionālās, mentālās, manas, nezinu, tur, intelektuālās vajadzības, ka tas viss, ka es varu visu sevi ielikt kaut kādā vienā profesijā, un godīgi sakot, es pat kaut kādā ziņā ļoti apskaužu šos cilvēkus, kuriem tā ir. Vienkārši man tā nav. Man tā nav, un tā nu sanāk, man sanāk skraidīt, sanāk bieži vien sadalīties, nu, ļoti daudzos gabaliņos, bet nu, bāzē jau skaidrs, ka es esmu aktris, un es reizēm tēloju dziedātāju, reizēm tēloju dizaineru, reizēm tēloju interjēru, tā kā veidotāju, un daudz cits lietas reizēm sanāk, vienkārši pieslēgšot tāpat to bāzes profesiju. Bet, nu, es tikko aizdomājos, bet no otras puses mēs varētu teikt, ka tev ir viena profesija, un tu esi mākslinieks, tu esi radītāji, un tas vienkārši ir šķautnītis kaut kāds. Nu jo, tas tāds mēs šķautnītis, tas mēs citi instrumentiņi, kurus tu izmantoji, tu radi, tu domā, un tu nesi to savu. Tas jau arī bija viens no tiem galvenajiem iemesliem, kādēļ es aizgāju mācīties Latvijas Mākslas akadēmiju, ka es sapratu 4 gadus atrodoties Nacionālā teātra štatā, ka tā profesija repertuāra teātrī nav tik radoši brīva, kā man šķita. Ka tā ir tomēr vairāk tendēta uz izklēdi, uz rādīšanu, uz būšanu. Nevis tik lielā mērā mīlēt teātru sevī, bet sevi mīlēt teātrī. Sevis tā kā pozicionēšanu, nešanu, par sevi cīnīšanos, bet man tās ir tās teātra puses un sejas un profesijas šķautnes, kuras man nešķiet simpātiskas, un,
un kuras ar citu es arī sev kā kostīmu mākslinies, kā aktrisē esmu šo to izrabējusi, jo atrodoties tajā pusē es no malas spēju ieraudzīt pa kādiem niekiem, es reizēm uztraucamies un tas pilnīgi, tā kā, tas nav nekas, bet tajā brīdī, kad tu esi tur, un tur atkal ir tie 800 un cik tie skatītāji, un tev ir jāiet un jādara, un nav svarīgi, kāds ir bijis mēģinājums, vai režisors ir izdarījis savu darbu, vai nav izdarījis darbu, vai kāds, vai šuvēs ir izdarījis darbu, vai vienalga. Skatīsies uz tevi, un tev tas viss ir jāsavāc, un tā ir tā grūtība, bet reizēm aktieri pārspīlerē. Nu tā, pārspīlē. Mēs tev piekrīt. Jā, bet varbūt tas vienkārši nāk ar gadiem. Varbūt nav pie vainas tā man otra profesija, bet varbūt tas vienkārši nāk ar gadiem. Jā, kad tā kā sastruktūrizējās, kas ir svarīgi jā. Un kas nav, un jā. Par ko ir jācepās un par ko nav. Jā. Es tikko aizdomājos par to, ka tu Erasmus apmaiņas programmā biji gadu vai pusgada. Nē, es biju pusgada. Pusgada Polijā. Jā, Krakovā. Kā tas bija? Kas bija tas teātra veids, ko tu tur apgūvi? Vai vienkārši, man ļoti, ļoti paveicās, jo pat es nesaprotu, cik mistiskā formātā, bet beigās es biju vienīgā, kur no mūsu kursa tika palaista vispār. Jo... Cik jocīgi, tika palaista. Tika palaista. Un tad to pusgadu es tur biju, un tas, kas man ārkārtīgi simpatizēja, tas, ka es pati varēju sev salikt to programmu. Bet bija viena... es, protams, saliku visu, kas man tur patīk, vai ne, visu tur mūzikas, visu tur iespējamās buto dejas un vēl tik nekā, visu pēc kārtas, kas man tiešām šķiet inčīgs, kas man tiešām šķiet interesants un ko Latvijā es tā kā nevaru. Kultūras akadēmijas ietvaros es maz toreiz nevarēju apgūt, un tad es visu no saliku, un tad atceros, ka es ieliku pantonīmiku arī šajā sarakstā, lai man ir viena nodarbība, kuru nepatīk. Jo nevis tāpēc, ka es to nevarētu darīt, bet vienkārši man neinteresē. Neinteresē. Bet to es ieliku, lai audzinātu savu raksturu, jo nevienmēr dzīvē sanāk tā, ka tu vari darīt tikai vienīgi to, kas tev patīk. Nu, lūk. Un tā kā bija arī pat pantonīmika. Bet kas bija interesanti, viena meitene no Spānijas pirms manis jau bija ieradusies tajā skolā, un mēs abas divas bijām trešajā kursā, un viņi divas Erasmus studentes nevarēja likt dramatiskajā, tā teikt, tā kā kursā, jo viņiem tur ļoti sadalās mūzika, lēlēs dramatiskajā, viņiem tur tā viss, un katru gadu ir pilna, tā kā pilns kurs, ne tā kā mums ir pa pāris gadiem. Un mani ielika pirmajā kursā pie pirmkursniekiem, Un es teikšu tā, ka tā bija lieliska pieredze, tāpēc, ka redzi, tad, kad es pati biju pirmajā kursā, un skaidrs, tu vispār tā kā mēģini saprast, vispār iebrauk, kas tāds viss ir, ka Visā, kā teikt, jā, atbrauks no kandavas, kas ir Rīga, kas ir tagad kolēģi, kas ir, ko viņi grib. Un tad, kad ir jau tas trešais kurs, tu jau tā kā jau kaut kā jau spēji, tas filtrs jau ir nedaudz jau tā kā jau izveidojies un spēja informāciju uztvert un kaut ko jau sāk šķirot un tajā brīdī nonākt atkal tādā ceļojumā tajā pirmajā kursā. Ir ļoti vērtīgi, īpaši tā jums tādēļ, tāpēc, ka poļu pedagogi strādā. Manuprāt, pēc citas metodas, un man bija tiešām vērtīgi to redzēt. Es jau to esmu par to runājis arī iepriekš, bet manuprāt, vismaz pirms tiem gadiem, kad es studēju Kultūras akadēmijā, nezinu, kā ir tagad, manuprāt, aktieri, jauni aktieri tiek vaiprātīgi sisti, ne fiziski, bet emocionāli, kaut kādā ziņā mocīti, tiek paņemti, protams, ļoti emocionāli un jūtīgi audzēkņi, un tad ir jautājums, kurš kā ko uztver,
kuram ir stiprāk nervu sistēma, kuram vājāk, kurš aiziet pieskar, kurš neaiziet pieskar, kurš kaut kā izpeld, kurš neizpeld, kuram tiekties pāri neaplausti, kuram netiekties pāri aplausti un kāds tu gal galā izēj pēc tam 4 gadiem no tās apmācības ārā. Un tur Polijā, jā, es ar lielu prieku redzēju, ka tie pirmā kursa studenti dara visu nu šķērsām. Bet nu pedagogi neskanē nevienā brīdī, ka tu esi sūds, ka tu neko nezini, ka tavs zināšanas teātrī ir bājas. Pasaulē ir tūkstošiem citu profesiju. Jā, un tad, kad tu sēdēsi Rimī kastē, tev prožektors acīs nespīdēs. Jā. nu tā, tā kā, un tas man bija tāda ļoti vajadzīga pieredze. Tā kā tiešām to redzēt, un tad, kad es gāju uz tiem poļu vienaudžu diplomu darbiem, tā jauda, kas viņiem tur nāca ārā, un tie pedagogi ar tādiem, pat ne ar labiem vārdiem, bet vienkārši, nu tā kā mēģina tā, nevis tas ir slikti, atnāca Jānīt parāda, kā ir labi, aizēja padomā un atnāca ar labu etību, nu, Nē, nu, labi, es tā kā par to slikto patreiz runāju. Protams, ka arī kultūras akadēmijā bija, nu, tā kā ne jau viss bija slikti, bet vienkārši šī bija tāda tendence. Un tomēr ir gadu pagājuši, un es domāju, es arī varu atļauties par to runāt pietiekami skaļi. Tā kā, un es zinu, ka es neesmu vienīgā, kur tā ir tā jutusies. Tā kā tā ir tāda lieta. Es tikai ceru, ka tas vairs tā nenotiek. Jā. Ja tas tā notiek, tad man ir baigšā. Nu, baigi žēl, jo tam tā nevajag būt, jo tomēr tas arī visām grūtajām lietām ir jānāk ar vēl lielāku dubultu prieku. Jā, es tev pilnīgi piekrītu. Tā kā, un manuprāt, jo veselāks aktieris, jo labāks aktieris. Jā, un tā tendence bija, tu novest kaut kādā ārprātā, ja? Tad tu nospēlē uz nerviem, dabū desmitnieku, bet tam profesija nav nekāda sakara. Nu tā, lielās līnijās. Runāju par tavu dziedātājs karjeru, jā. La. Es tevi pirmo reizi kā dziedātāja ieraudzīju tādā baigi interesantā alternatīvā projektā. Jā. Kopā ar Antu Aizupi. Medant. Medant. Es ar citu šo te nosaukumu izdomāju Kaspars Rolšteins. Paldies viņu par šo nosaukumu, jo nu galā Madara un Antve, ne Medant, tāpēc arī tā sanāca. Jā, nu... Nu kā tas aizsākās? Kā jūs toreiz jūs vēl studējāt? Jā, mēs studējām, mums tur bija, mēs vienkārši izklaidējāmies, nu kā mēs uztaisījām tur kaut kā tādu smiklīgu Ziemassvētku koncertiņu, tad mums bija grupa, mēs daram tā, Tāpēc, ka mums bija kaut kāds nosaukums jāizdomā, un mums bija tāds Saša, perkusionists, arī tajā mūsu grupiņā, un viņš krievs, un nu, viņš īpaši labi latviski nerunāja, un tad tas bija tas, ko viņš vienmēr saprata, daram tā, jo tā kā, tad, kad mēs kā mēģinājām procesām, tā kā, daram tā, un tā arī, nu, tas bija tā kā pirms nosaukums, pirms medēnt, un tā tas aizgāja līdz tai elektronikai, jo mēs ar Antu arī kā DJ, Nu, vispār diezgan daudz, bet pastrādājums gribētu teikt pie tā visa, cik tomēr neprofesionālis mēs bijām. Cik svešos bija šis lauciņš. Šajā laukā un tā, bet jā, nu, es domāju, ka tas vienkārši tā savienojās. Un, protams, tā gan mana, gan Antas mīlestība attiecībā par folk mūziku un Jā, man kaut kā asociatīvis tieši atceros kaut kāds tāds fragments ar aranžījām vai kā to interpretīvi. Nu jā, nu mēs pašas arī tur rakstījām tos vārdus, tur lasījām, meklējām dainus kapjos un visās tajās grāmatās. Un tā mēs tur tos savus stāstus, kas mums tajā brīdī, tajā vecuma posmā bija nu, tā... Būtiski tā mēs arī šādā formātā izteicām. Jūsu augstākais punkts bija Eirovīzija? Tas noteikti nebija mūsu augstākais punkts. Es gribētu teikt, tas ir mūsu redzamākais punkts. Jā, tas ir mūsu redzamākais punkts, bet augstākais punkts tas nav. Bet tad tavā dziedātājas karjerā bija tāds liels pavērsiens, un tu, nu vienkārši kāpēc es par to runāju un domāju,
Tad tu kādu brīdi bija Raimonda Paula mūze. Vienkārši tas bija tāds, tā kā lauziens. Tas bija visnotika paralēli. To žandru savienot. Zin, kā, tas viens ir tāds, tas ir atsvišanātais, vēsais, stilīgais. Bet Līga, kā tad tu vari vienā vakarā spēlēt Ilzīti un nākamajā maiņu? Nu, es esmu repertuāra aktris. Tas ir, es arī. arī jo tajā brīdī bija repertuāra aktris. Nu kā, nu tā kā katra mūzika pieprasa to, ko viņa pieprasa, un tu vienkārši ņem un strādā. Nu, dari. Un tas arī tas ir, bet tas bija paralēli. Tas viss bija paralēli, jo es atceros par to Eirovīziju pat mūzika bija. Kāpēc Raimonds Pauls? Jā, vispār ļaujuši tā dziedā. Bet man Raimonds Pauls atējās ne vārdu. Un viņš kaut kādas lietas ieteica pat un tā, bet neteica ne vārdu, ka man to nevajadzētu darīt. Un ka tas kaitē manai šai te šķautnei. Jā, varbūt tev ir kāda tāda interesants notikums vai atmiņa. Saistībā ar Paulu, ka tu koncertē kopā, kāda bija šī sadarbība. Viņš tomēr ir leģenda. Viens no mūsu skaistākajiem stāstiem. Ja es nemaldos, tā bija Ādažos atvēra jauno izremontēto kultūras namu, un tad mums tur bija tas koncerts un tā. Un mēs visi esam sadalīti pa tām grimētavām, un mēs tur atsevišķi, mēs ar Jūri atsevišķi, un nu, tā kā tas laiks, nu, tā kā tuvojas tam koncertam, mēs esam praktiski jau gatavi un tā. Un Jūris vienā brīdī saka, nu, ka viņš aizies vēl tur uzpīpēt. Un tā kā, okay, labi. Un es vienā brīdī saprotu, ka es dzirdu, ka tiek spēlētas klavieres. Un koncerts ir sācies. Jo maestro grimētā bija pirmā. Viņam pateica, ka sākas koncerts, mēs to piecēlās un aizgāju skatuves. Mums ar Jūri. Neviens nepateica, ka sākam. Un tā mēs gaidam. Nu, ir pāri laikam. Nu, ko, nu jā, nu nesāc. Un tajā brīdī es vienkārši ieskrien klusēs. Raimonds spēlē, viņš tā skatās uz mani. Es vienkārši es skrienu ārā, vienkārši pļauju. Jūri. Nu, vienmēr sakot, mēs ar tādu diezgan lielu nokavēšanos ar tādu pamatīgu jaudu un joni uznācām uz skatuves pēc tās pauzes, bet tā labā lieta bija tā, ka es gribētu teikt, ka tai dziesmai atnāca sākums, jo mums vispār vienmēr to dziesmu vajadzēja sākt tā, kā mēs viņu sākām tajā koncertā. Un tad, nu, koncerts iet savu gaitu, visu daram, kas ir jādara, viss labi, viss ir la. Un tad ir pēdējā dziesma, kuras laikā Raimonds Pauls aizver savus notes un aiziet no skatuves, un mēs ar Jūri vienkārši paliekam. Visi klavieru pavadījumu ar mikrofoniem un šādā veidā noslēdzām dziesmu un koncertu. Tā kā tas ir tāds viens no... Jā, viens no tādiem neaizmirstamiem brīžiem, bet skaidrs, ka tas pats pirmais koncerts vispār tā... Visa pirmā dziedāšana kopā ar Raimondu Pauli manī pat raisīja ļoti liels sāpes, jo bija tā sajūta, ka Dievs, lūdzu, Raimondu Pauli spēlējiet, maestro spēlējiet, bet man to mikrofonu numuts vajag ņemt nost, jo tā amplitūda starp to skaļas kvalitāti, kas nāk no tā, no klavierēm ārā un tā kvalitāte, kas nāk par manām lūpām ārā, tās ir nu, mazliet grauzās. Divas diezgan nesavienojamas pasaules, bet kaut kā laika gaitā tur kaut kā nedaudz savienojamāks kļuva un tajā pirmajā koncertā nu, tīk sausa mūte, nu, stresa man nekāda nebija bijusi. Nu, tā, ka es dziedu vienkārši rauju lūpas no zobiem nost, jo nevar, nu tā. Bet garšī kafija. Jā, tas ir bet pagājis. Tu tad vēl kaut kur dziedi? Tā kā, nē, nu, ir kaut kādi koncerti un tā tālāk. Man ir tāda doma, ko es gribu izdarīt ar to, un gan jau pienāks brīdis, kas to izdarīšu, jo es, nu, kaut kā 50 gados to izdarīšu. Kāpēc ne? Nē, vienkārši, diemžēl... Kas tā notik tālu? Jo, diemžēl, dienā ir 24 stundas, un visu var pagūt, izdarīt, un
bet man ir viena ļoti konkrēta lieta, ko es pilnīgi noteikti mūzikā gribu izdarīt, un es ceru, ka to es kādreiz izdarīšu. Es novēlu, lai tev tā īstenotos tiešām. Bet atgriežoties pie tavas otrās profesijas. Kur ir otrā? Otrā manā skolas sistēmā ir kostīmmākslinieks. Ja? Tu ļoti daudz esi sastrādājusies kopā ar savu vīru. Jā. Un es gribēju jautāt, kā tas ir? Tas ir tā kā grūtāk vai vieglāk? Un tomēr jūs esat kopā dienā. Nu, ir kaut kādi brīži, kad nav viegli, bet es gribētu teikt, ka pat vieglāk nekā grūtāk. Nu tā, kopumā. Jo tad, kad es sēžu un zīmēju skicis, var divos nakti atvērt viņa istabu. Un tā kā, klausies, šitā vai tā? Es nevaru saprast, tā kā. Mm-hmm. Tad viņš man tā kā pasaka, kas viņam interesē. Tā, labi, es darīšu tā. Nu, garš ir tas, tas radīšanas process iet cauri aktīvāku dialogu, jo tas cilvēks ir nu, pieejamāks un tuvāks nekā tad, kad tiek strādāts ar nevīru. Man tev ir jānodot kompliments, Labi. Jo tu regināri izrādēji mazā naudiņu. Mazo naudiņu. Mazo naudiņu, taisīja kostīmus. Jā. Veidoja kostīmus, kā pareizi atklāja? Radīja. Jā, es radīju. Radīja kostīmus, jā. Un tev ir tāds sveiciens no Indras Burkovskas, viņa teica, ka tu esot uztaisījusi viņai brīnišķīgu kostīmu. Un tādu kostīmu, es nezinu, tu esi tā kā, viņa īpaši pieminē kājas, ka tu esi uztaisījusi resnāks kājas vai apaļāks. Jā, tā bija vispār Regnāra štēle, tā bija Regnāra doma. Bet tu viņu īstenoji, tas, jā, nu, kā, tas ir tāds kopdarbs. Viņa teica, ka kaut kādas nianses un ir pats kostīms, viņai ļoti, ļoti palīdz nospēlēt lomu. Man liekas, ka tā ir tāda baiga labā lieta, kas tev palīdz no pirmās profesijas, kas manā skolā ir aktieru profesija. Kad tu jūti, nu, ka tam aktierim tā ir tā kā otra āda vai pirmā āda, ka tas ir pirmais ceļš, kas viņu pietuvina. Starp citu, tu esi kā tāds, nu, negluži kā piemērs, bet jā, bet piemērs, uz kuru es diezgan bieži atsaucos vismaz savā pasaulē. Mums bija viena izrādīta kopā, jā, un tur tu tā glīti tipināji pa skatuvi. Nu tā. Tip. Man liekas, ka es pazinu, par kuru izrādu runāt. Jā, un es domāju, ka, kāpēc tas kostīms nav tāds, ka tev... Nu, ka tu tiešām, nu, ka tev ir jātipīna, tāpēc, ka tu nevari paiet. Nu, tas, to tak nav tik... Maza niansīte, vai ne? To tak nav tik sarežģīti izdarīt, nu, tā kā, bet tev, nu, tu jau tā pats spēlētu, bet tas būtu vienkārši kā tāds, nu, Odziņa. Mini, jā, nu, tā kā tāda mini piepalīzēšana vai tā kā tādas sajūtas, nu, noķeršana. Nav jautājums par to, vai tu to vari vai nevar izdarīt, bet vienkārši ar tādām lietām, jo, nu, kā, nu, sievietes tipina, tāpēc, ka viņām ir ļoti šauri zīmuļu svārki. Elementāri, bet, nu, tad arī tādas vajag uztaisīt. Nu, un tās ir tādas... Mazas nianses, kuras, nu jā, man liekas, ka tikai aktieri spēja arī īsti saprast, kas tas tāds ir un kāpēc tam ir tāda nozīme. Vai arī kāpēc, piemēram, kostīmam kādreiz ir jābūt tieši ļoti, ļoti ērtam, uh-huh. vai arī kādreiz pat palīdz, ja viņš ir nērts. Uh-huh. Vai tu nevari pats, uh-huh. vai kaut kā tas izmaina tavu visu fizisko uh-huh. eksistenci, un fiziskā eksistence izmaina mūsu garīgo eksistenci. Napmēram, pilnīgi tā. Precīzi. Jā. Tu esi tagad tādā brīnišķīgā skaistā. Nu, daudzi to sauc par atvaļinājumu vai ne, un arī, man liekas, bet likumos viņš ir kā bērnu kopšanas atvaļinājumas nodefinēts. Es varētu teikt, ka tas ir darbs, bet tu esi šajā atvaļinājumā. Kad mēs tev atkal varam ieraudzīt skatos? Kad tu domā atgriezties? Vai tev ir tāda doma? Oficiāli, ka es domāju, ka man ir jāatgriež septembrī, bet izrādās, ka oficiāli man ir jāatgriež ar 3. oktobri. Tā kā nākamā sezonas, nu, būtībā sākumā man ir jāatgriežas šī teātra telpās, un tad jau man varēs redzēt biežāk uz skatuves nekā patreiz. Kārojās vai vēl tu gribi izbaudīt?
vai man kārojas. Nu, redzi, nu, tā pati man ir kaut kādas pasākuma vadīšanas, un man ir koncerti, un arī šajā periodā šis tas manā dzīvē noteikti nav jau tā, ka es absolūti sēžu tikai un vienīgi ar bebuku mājās un neizē ne pa labi, ne pa kreisi. Tā kā tā skatuviskā pieredze man joprojām ir, un man iekšēji nav tā sajūta, ka es būtu nokāpusi no skatuves. Tikai tas skatuves laiks, kuru es atdodu no savas dzīves, ir, šis skatuves laiks ir samazinājies. Bet līdz ar to es, ja godīgi tādu baigo caurumu, nejūtu, līdz ar to man nav tā kā kāds pie kāda kā dodiet atpagās skatumu, man vajag skatumu. Nē, man viss ir okei. Okay. Man patreiz, man liekas, ka ir ļoti sakarīgs līdzsvars attiecībā pret to visu. Kā tev puikas ienākšana tavā dzīvē? Tu esi to izjutusi, viņa tevi ir mainījusi kā mākslinieca vai pagaidām ir par agru par to runāt? Nu, kaut kādas tādas pārbīdes, kā teikt. Vērtības ziņā, protams, ka tas šo to maina, bet vai tas... Zini kā, es arī nedomāju, ka es patreiz esmu baigi mainījusies arī kā cilvēks. Nu, vienīgā lieta, kas ir pilnīgi noteikti, es vēl vairāk mīlu. Cilvēks oblakus, arī ģimeni daudz vairāk mīlu, savu suni vēl vairāk mīlu, savu kaķi vēl vairāk mīlu. Daudz vairāk novērtēju kaut kādas tās labās lietas, un man nav vairs bail mīlēt. Man nav tā sajūta, ka mani sāpinās, tāpēc, ka es caur dēlu esmu kļuvusi kaut kādā ziņā pietiekami savā mīlestībā pašpietiekami. Kā, ja kāds grib man sāpināt, droši. Tas būs oda kodiens. Kādā intervijā tu teici, ka tieši tā dēla ienākšana ģimenē tevi ir radījusi tādu brīvības sajūtu. Sevī kā, nu, kā māksliniecē, kā sievieti, nu, kā cilvēkā. Nu, pirmām kārtām. Man uz mani vairs neattiecas, sāksim ar to, nu, teātra repertuārs. Nu, man nav, tā kā, man neatsūta grafika, kurā man ir obligāti jābūt. Jāpakārto savu dzīvi. Jāpakārto savu dzīvi, un kaut vai šis te fakts jau diezgan lielā mērā man ir rada šo te brīvības sajūtu, un tajā jau arī ir tas kaut kādā ziņā absurds, ka nu, lielākoties jaunās māmiņas sūdzes par to, ka viņas ir kaut kam piesietas, es nu, pasitu bērnus un padusē un laižam. Un kur vajag? Nu, ja vajag arī uz Liepāju braucam, izskrēdīties gar jūru. Nu, tā kā, es, protams, nedaudz pārspīlēju. Tas nav tik vienkārši ar mazu bērnu aizbraukt līdz Liepājai. Tur ir kārtīgs sagatavošanās darbs, un īstajā laikā ir bērns jāieliek mašīnā un nevajag nokavēt. Nu, tā kā, tur ir kaut kādi tie izaicinājumi, bet tajā zonā, ka es pati varu noteikti savu dienas gājumu ciklu un pateikt šajā rītā, nu, tā kā, piemēram, nē, es nestrādāju, tāpēc, ka es vienkārši gribu būt kopā ar savu dēlu, Un tā ir tā viena lieta, ka es pati varu noteikt, kaut kādā ziņā, pati varu plānot savu dzīvi. Regīnai Ezerai ir tāds stāsts, cilvēkam vajag suni. Jā. Cilvēku vajag suni. Pēkšņi arī par cilvēku, kuram vajadzēja suni, un tev ir suns. Man vienmēr suni... Tev ir bijuši arī agrāk suni? Man nav īsti, nu tā bijuši. Jo Rīgā suns dzīvo, bet pilnīgi smuļķības. Varbūt pašam cilvēkam viņas linkuma dēļ nav viegli, bet ne sunim.
Tās ir pilnīgs muļķības, bet kā tev ir to apvienot, piemēram, no rīta? Nu, bet nē, normāli forši vienlaikus. Nē, nu labi, patreiz ir tas menedžments par to, ka mums kādam ir jābūt mājās vai lai, nu, kāds paliek Jā. Ar mazu un kāds ar suni, jo sunīti, nu, vēlams ir trīsreiz dienā izvest ārā, bet nu tajā vidus dienas pastaigā, nu Tas vaigā gaisa malks, ko mazais dabu no pirmās dienas elpo, tāpēc, ka vienkārši mums ir jāizbrauc uz mežu. Un tagad viņš man mežā čiekurs un skujas un visu pārējo, un viņam interesē, viņam patīk, viņš spēlējas tur ar visiem zarņiem pēc kārtas. Nu, tā mēs te pastaigātu par Rīgas centru. Tā kā, bet sunīm, protams, ir dažādi šķirnes, un arī tad, kad mēs ņēmām Nikaragvu, tad... Es, protams, lasīju un pētīju, kuras viņi tomēr ir piemēroti dzīvoklim, un šī te šķirna, kas ir Dobermans, ir piemēroti dzīvoklim. Kā viņš atdzīvo mazo? Nu, bet man tā ir tāda konkurence uz mātes lomu. Jo sākumā, tad, kad mēs viņu atbraucām no slimnīcas mājās, mums nebija tā pa lielam problēmas ar bērnu. Mums bija problēmas reāli ar suni. Viņi drausmīgi pārdzīvoja, kad sīkais raudāja, viņi mums rēja virsū, smilkstēja, viņi uzskatīja, ka mēs esam sliktākie un nemāklīgākie vecāki pasaulē, ka mums ir, mēs nemākam arī mazajam mīgu iekārtot, un viņi visos stūros taisīja mīgas, viņai sākās viltus grūtniecība. Tur bija pa pilnu programmu, tad, kad es baroju mazo ar krūti, tad viņa bija klāt, Un bija brīži, kad nu, ja mazēm, nu, koliks sākumā, un Jā. Tas viss periods, kas nevienmēr ir ļoti rožains, bija brīži, kad tiešām Nikaragu viņu nomērināja, ka viņa tā pieglaudās viņam klāt, un ka viņš no suņa dabūja kaut kādu to siltumu, un to nevis no manis. Tā kā man ir reāla konkurence uz mātes lomu, un arī tagad viņa vairs nenāk pie šunvedrīgas klēt teikt pie manas gultu. To neviens kinologs nedzirdēja, sevišķi mūsējais. viņa guļ uz paklāja pie gultiņas ar seju pret durvīm, pret guļamistabas durvīm. Viņa sargā. Interesanti, vai nekā kā Zemgus atcerēsies savu pirmo sunu un kāds viņam būs tās attiecības. Tas tā kā... Tas ir ļoti īpatnē, kā viņa dieva eksistē, jo tas, kas man visvairāk ir jāmāca, ka Zemgus tas nav tavs gardums, šis ir tavs gardums. Un suni tas nav tavs gardums, šis ir tavs gardums. Jo, nu, es nu, ko tur liekties tā zaļā... Tāda strēmlīte, ar kur mēs dodam... Jā, arī nāk zobiņu. Jā, ko mēs dodam sunītim tīrīt zobas. Tā diezgan bieži nonāk Zemgus rokās. Nu, un tagad mēs esam pietuvojušies tajai pirmajai profesijai, aktivs profesijai. Nu, tad parunājam profesijai. Jā, atgriežoties vēl pie aktivs. Nu, tu teici, ka aktieri un aktrīs gadus neskaita, bet tādas profesijas gadus es bišu paskaitīju. Paskaitīju, nu, cik tad ir... Man sanāca 13 gadu štatā, tā varētu būt. 11. Gads tu beidz akadēmiju. Nu, labi, tas ir štruns. Tiešām nu, mēs jau tu pirms vēl. Mēs jā, jūs vadonī bija. Vadonis bija, tad bija Leo. Jā, jūs arī vēl. Koncerti vēl bija kukas, tad bija jau pirms tam, jā. Jā, bet ja tev tagad būtu jāpieņem lēmumus, un tu mācītos 12. Klasē, Tu gribētu vīru un bērnu, jautājums. Bet tu gribētu vēlreiz tā kā izvēlēties tieši šo aktrises ceļu? Ar to informāciju, kas man patreiz ir? Nu jā, nu no tās kādu punktu, kādā tu pašlaik esi. Un tu zinot gan to ārprātīgo skaistumu un kaifu, gan arī to otru pusi. Vai tu tomēr gribētu pilkot, piemēram, dakteri būt labāk? O, nē, medicīnu nestās ir divas nesavienojums lietas. Ja nu kaut kur... Nesaskan, jā. Nu, tā kā, nu, kas nebūs, tas nebūs tā ar medicīnu. Nu, tā kā nerādiet man sprici. Un nedod dievas, ka man vēl kādam vispār ir tā kā nu, sunītiem tā kā jāsbricē. Tā kā nebūs. Medicīnu esmu pilnīgi noteikti, es par ārstu pilnīgi noteikti nekļūtu, bet... Vai es izvēlētos? Nezinu, baigi grūti atbildēt sauli, tas tāds...
Zini, kā viennozīmīgs jautājums. Man arī būtu grūti atbildēt. Ar šīs dienas smadzeni, ja? Ja būtu cilvēkam atbilstošāka alga, es domāju, ka jā. Bet tieši šī finansiālā puse jā, tā ir tāda, kā tā ir, un žēl, ka tā tāda ir. Līdz ar to būtu jautājums, kur no savām šķautnēm es vēlos vairāk apkalpot tā, kur vēlas dzīvot kvalitīvu sakarīgu dzīvi, tā, kur vēlas nevienmēr radīt. Reizēm arī izpildīt to, kas vienkārši jāizdara. Bet es pieļauju, ka es izvēlētos, ka tomēr jā, tāpēc, ka labāk ir pamēģināt un kļūdīties, nekā nemēģināt un nekļūdīties. Jā, man liekas, ka tas skaistums, tie mūsu profesija ir tas virstons, kuram šad un tad var pieskarties. tas sniedz kaut ko tādu, kas tā kā, jā, kādreiz aizmirst par to cik pa kontā. Tā viena no skaistākajām lietām ir, protams, tas, ka mums vienalga, cik mums reizēm šķistu vienmuļas šīs dienas un vienādas, nav viņas vienādas, jo redz tajā Covid periodā es esmu ārkārtīgi pateicīga par to, ka man bija iespēja arī pastrādāt birojā, un es arī ļoti apzināti to darīju. Es tiešām tā kā gāju uz tādu biroju darbu. Ko tu darīji to birojā? Saistībā ar interjēru un dizainu. Arī ar drēbēm. Un, respektīvi, ka bija tas, tā teikt, tas klasiskais biroja. Darba laiks. Jā. Un tad pienāk tā piekdiena un tā. Un es esmu ārkārtīgi pateicīga, ka es varēju to, to piedzīvot. Jo būtībā es jau tur kā aktrise atrados. Tajā nozīmē, ka, okay, protams, es darīju visu savus tiešos darbu pienākus. Un es darīju un tā kā viss kārtībā. Bet man tas, ko aktieriem iedot tajos pirmajos mācību mēnešos, tā kā to vērošanu, tā ir tāda interesanta lieta, un tagad, kur es nonāku man tāds, un ja es varu nedaudz vēl paspēlēties ar īstiem kauliņiem, nevis tikai un vienīgi ar rekvizītu kauliņiem, tad ir ļoti interesanti. Bet, ja nu skatās, piemēram, mums kādi jaunā aktris vai cilvēks, kas grib kļūt par aktieru, Vai uz laimi pieņemsim? Eksemplāram, tu zini, ka ir jāuzsēž? Jā, tāpēc uzreiz man bija stress, zini, kā man jau te pielikts mikrofons. Labi, tas ir muļķības. Bet atkāpjoties, kādas aktieši to arī saņem eksemplāru, piemēram, saņem lomu. Kā tu sāc strādāt pie lomas? Kā loma atnāk pie tevis? Tas jau arī tas tā kā lasi kaut vai pamata, blakus literatūras, skaties filmas? Nē, protams, ka tā, man liekas, vispār ir absolūti vajadzīga lieta, un ja tas nenotiek, tad, tā kā, ja tas nav vēlams, ja var izlasīt oriģinālajā valodā, tad es arī lasu oriģinālajā valodā, jo, tomēr bieži vien tajā tulkojumā pazūd tulkojums. Lai pieķertos tam kodolam un bieži vien tur kaut kas nesakrīt. Bet es domāju, tas ir ļoti, ļoti atkarīgs no lomas, kā viņa pati nāk, jo nevēl tās lomas. Zini kā, es laikam tāda varbūt čiu-čiu, bet man liekas, ka cilvēkam atnāk tās lomas, kuras viņam ir vajadzīgas, kuras viņam kaut ko par viņu pasaka. Un tāpat kā lomai tev ir kaut, lomai kaut kas ir jāiedod aktierim vai šai te personai, un man kā cilvēkam ir jāiedod kaut kas šai te lomai. Un būtībā šādā formātā, iespējams, tas ir tas, kā es primāri skatos uz lomu, kā es domāju, kādēļ, piemēram, šis tas stāsts, vai kāpēc tas ir jāizlaiž caur manu organismu, kas tas man ir par uzdevumu. Un tad es domāju, ko es varu
atdot atpakaļ tai lomai, lai tā mija darbība un tā pareizā enerģijas apmaiņa ar lomu notiktu. Kāds ir bijis tavs kā lielākais izaicinājums? Kura loma vai viss kaut kā? Nu jā, droši vien, kura loma lielākais vai projekts? Lielākais izaicinājums. Zin kā, tas... Es nezinu, vai tas bija gluži lielākais izaicinājums, bet es tev vienkārši saku. Tā brīži, noteikti. Nu, es tev tas, saku prātā. To, kas man jā, pirmais ienās prātā. Un tas tā bija vairs Vīķis Frebergs loma, visi mani prezidenti. Nu, pirmkārt, tāpēc, ka tā ir vairs Vīķa Freiberga. Viņa ir starp mums. Jā. Viņa ir liela, viņa ir dižena, viņa ir... jaudīga personība. Un kā viņu nepadarīt mazāku? Kā, nu, jo tā izrādes forma to varēja paģērēt. Bet kā to izdarīt tā, lai ir cieņpilna arī pret viņu kā pret cilvēku. Jā. Tajā ziņā. Jo tas zin kā, ir citādāk, nu, kad iedo, tā kā, nu, piemēram, Kristīna spēlēt, vai ne? Nu, tā kā visi zina, kas ir Kristīna, visi zina, kas ir Edgars, tur, la. Nu, tā kā, nu, un tā spēlē tā, to lomu. Tas ir kaut kāds cits tāds... Nu, cits tāds backgrounds, kur visi zina, kā tev būtu jāspēlē šī loma, bet vienmēr jau var spēlēt citādāk, un vispār ir vēlams spēlēt citādāk, cik tādi jau nav jēgas vispār spēlēt. Nu, tā, nu kāda jēga ir darīt to, kas ir jau izdarīts, nu. Nu, taču nav jēga par jaunam izgudrot glāzi, kurā ir ieliec ūdens, un tas ir izdarīts, nu, ritens ir izgudrots, nu. Nu, ir jautājums par to, nu kā, bet tā ir viena cita lieta, ka tādu slavenu lomu tev tā kā dod spēlēt, bet cita lieta ir tajā brīdī, kad saprot tās personības apjomu tajā nozīmē, un ko tas arī nozīmē, piemēram, mums kā latviešu sabiedrībai. Nu, tā ir tāda, jā, tā bija iespējams tādā ziņā viss lielākais izaicinājums. Nu, ko mēs lēnām tojamies, mums interesi. Nu, pagaid, man es esmu iekarsus, nu. Es varu uzdot dažas jautājumus, man ir azotē, kā teikt, daži jautājumi, un viens no tiem, nu, tas būs mazliet personisks jautājums. Nu. Klausies, nu, ko šokar daru? Tev ir caur strīpiņu tagad uzvārds, nu, respektīvi Vāgentrots, jā? Nu. Tu esi tikai? A, kāpēc es tev pieteicu kā Batmanu? Tāpēc, ka publiskajā telpā es esmu Botmani. Un būtībā, nu, es nu, saku, cilvēkiem vajag par to runāt, bet nu kā? Ne, man liekas, ka tur ir skaists stāsts kaut kur apakšā. Nu, man gan, es sāku lasīt vienā portālā, jā, bet es tā kā neabonēju portālu, tu visi interesantākie vietā visi man. Interesantākie. Ne, tas stāsts ir gaužām vienkārši. Vienvārds sakot, tas ir Regnāra īstais dzimtas uzvārds. Kurš tika mainīts, tāpēc, ka zināja, ka nāks iekšā krievi un vāciešiem būs kirdikts. Un tādēļ nomainīja šo te uzvārdu, uzvaibers. Un manuprāt, Regnārs pat ir saņēmis kaut kādas vēstules par to, ka malecis, ka viņš ir atgriezies tā kā tajā īstajā dzimtas uzvārdā. Nu, lūk, Un tad, kad mēs esam atraduši arī... kaut kādus cilvēkus, kaut kāds ratinieks tos? Nu, mēs arī vajag neesam meklējuši, mēs esam pietiek un pašpietiekam. Mums ir Dobermans bērns un kaķis, un mums ir ko dzīvē nodarboties teātris. Jā. Un redzi, piemēram, tas mans uzvārds, kas ir Botmane. Nu, būtībā man ar šo te uzvārdu nav nekāda sakara. Tas ir mans mammas ieprecētais uzvārds. Un... Tas nepierāda, nu tā kā, nu jā, nenozīmē nekādu, piemēram, ģenētisku piederību kaut kādai dzimtai manā gadījumā. Nu, lūk, un tad, kad mēs precējāmies tajā sākumā, tad man absolūti nebija tā sajūta, ka man ir jāiet tajā vaivars uzvārdā, un es arī paliku kā Botmane, un tad pēc kaut kādiem gadiem, jā, mēs sapratām, ka ir tas uzvārds. Un tas bija
kaut kā tā sajūta, ka tas ir tā kā jādara. Kaut kādā ziņā iespējams tā bija arī vairāk pat mana iniciatīva nekā Regnāra iniciatīva. Bet kaut kādā ziņā, man liekas, ka puika jo es laikam varbūt gribēju beidzot arī kaut, kā, kaut kam piederēt. Nu tā, nevis nepiederēt. Un tad Regnārs nomainīja uzvārdu, uz tā bāzes arī es varēju nomainīt uzvārdu, un tagad arī Zemgus ir ar šo te uzvārdu, un tāds mums ir tas uzvārdu stāsts. Vienkārši, lai es beidzot tieku pie kaut kādas loģikas uzvārda. Man liekas, ka tā ir baiga labā lieta. Nu, es kaut kā to izjūtu, es arī pārgāju vīru uzvārdu. Man kaut kā tas ir tik forši, kad ir... Bērniem un vecākiem viens uzvārds. Protams, bet zini kā... Kaut kā tā piedrība, sajūt tas, ko tu saki, tu tev ir kaut kā tā kā mazā komanda. Bet zini kā, tas zinkas bija vēl mēs, saprot, varbūt tiešām cilvēku nustīst, ka esmu pavisam čiv, bet... es gribēju novilkt to līniju, saproti? Un man ļoti bieži ir tā, ka tā kā jūs ar to Madaru Botmanu var darīt, ko jūs gribat, jūs viņu ar zankāt, tur, nu, spļaujiet virsū, ja jums ir tāds, tas viss ir jūsos, tad dariet. Es gribēju tā kā novilkt to līniju, jo es esmu pietiekami jūtīga un man tas, man nisits cauri, man tā āda nav tik bieza, kā man gribētos, un man... iespējams mentāli vajadzēja šo te punktu, kur to ņemiet velkājiet. Es esmu tā. Jā, tas nemaina to, bet es gribu to Dieviņš taisa zelta svēta apkārt man augumiņu un to līniju. Un kaut kādā idejiskā punktā es sevi ar šo te uzvārdu maiņu to saņemu. Nu ko, Madara, paldies ar brīnišķīgo sarunu, kā teikt, es arī beigšu ar tautas dziesmas rindām. Ēlēmiņu tu pa priekšu, es tavās pēdiņās. Un to es novēlu arī Madarai un mums visiem, un arī teātrim, jo šodien ir teātra diena, lai mums ir iespēja iet laimes pēdās un lai mēs saprotam, ka tā kur tā laime tipina. Kur tā laime tipina. Ka nav tāds liels laimes, ir tāds daudz mazas laimīgas, tās tipināšanas laimīgas. Jā, paldies, ka skatījāties un klausījāties. Atā. Klausies Nacionālo.